tas pats uzdevums, bet izmantosim kājas. Piespēli dodam ar iekšpusi. Piespēles brīdī jums ir jāizgriež kāja taisna un īkšķis jāpaceļ uz augšu, lai jums būtu stingra kāja. Tad jūs dosiet piespēli, pieņemsiet arī ar pēdas iekšpusi, vedīsiet apkārt uz otru pusi. Piespēli pieņemu, vedu apkārt uz otru pusi. Jums ir jāizmanto tā kāja, kura ir vistālākā no varjēs. Tad šajā pusē tā ir labā kāja, piespēle pieņemu, vedu apkārt uz otru pusi. Tālākā kāja, piespēle pieņemu un atkal vedu uz otru pusi.